Čārlza III kronēšanas tiešraidē pie televizora ekrāniem īpašā saviesīgā pasākumā līdzi sekoja arī Rīgā. Lielbritānijas vēstnieks Latvijā pulcēja britu kopienas pārstāvjus, diplomātus un citus monarhijas cienītājus svinēt šo notikumu kopā. Turpina Dinija Jemeļjānova. Šodienas garajā kronēšanas procedūrā esot arī niansi, kas saistīta ar Baltiju. To ar lepnumu uzsver Lielbritānijas vēstnieks Latvijā Pols Bramels. Kronēšanas krēsls, ko sauc par svētā Edvarda krēslu, ir darināts pirms 700 gadiem no Baltijas ozola. Britiem šī ir svētku diena, vērtē vēstnieks. Kā mūsu valsts galva, viņš ir figūra, kas apvieno to karalisti, kas reprezentē vērtības, kas ir svarīgas mūsu valstī. Mēs jūtam, ka esam labās rokās un šodien patiešām ir diena svinībām. Vēl gandarīts vēstnieks ir par to, ka kronēšanai klātienē seko līdzi Latvijas valsts prezidents ar kundzi. Kad es veidoju un komandēju britu militāro apmācību komandu Austrum Eiropā, tā vieta bija Biškov Čehu republikā. Tad atklāšanai mēs Čārlzs kā vēl sprints dabūjām, tā kā man pie sienas ir fotogrāfija, ka mēs sēžam blakus viens otram. Jānim Kažociņam, bijušajam britu virsniekam, toreiz par Čārlzu palicis labs iespaids. Daudz prognozē, ka karalis turpinās runāt par lietām, kas viņam līdz šim rūpējušas. Klimata pārmaiņām, arī brīvprātīgajam darbam. Tomēr ir arī krasi atšķirīgas prognozes. Es domāju, ka viņš gribēs panākt, izdarīt kaut ko vēsturiski nozīmīgi, lai viņš tomēr aiziet priekšā savai mammai ar kaut kādu lielu notikumu. Nu, man tā liekas, nu nevar būt, ka viņš būs gribēs palikt mammas ēnā visu mūžu. Es domāju, ka viņš turpinās to pašu ceļu, ko viņa māte ir ieminusi. Viņš ir tradicionāls, viņš nav jauns cilvēks, kas nāk ar jaunām idejām. Es domāju, ka viņš rīkosies līdzīgi kā viņa māte karaliene Elizabete. Cienīt britus un viņu tradīcijas, tas būtiski arī Latvijā. Briti un Lielbritānija ir mūsu tiešām stratēģiskais partners. Ja mēs atceramies, cik būtisku lomu briti spēlē pie Latvijas neatkarības atgošanas pirmās brīvvalsts laikā, es domāju, ka ir ļoti svarīgi uzturēt šo te abu valstu savstarpējo divpusējo stratēģisko partnerību un draudzību. Britu tradīciju svinēšanai līdzi sekoja Dinija Jemeļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.